Re, viss ēters ir te! Turpinājumā runāsim par labajiem darbiem Ukrainai. Fonds uzņēmējiem Mieram kopā ar draugiem un dombiedriem aicina uz labdarības koncertu veltījumus Ukrainai, kas plānots šā gada 24. Februārī atjaunotajā Rīgas cirka arēnā. Izīmējiet tieši vienu gadu Ukrainas cīņai par neatkarību un brīvību. Koncertā ar savu veltījumu Ukrainai uzstāsies dažādi Latvijā zināmi mūziķi, mākslinieki, kā arī draugi no Ukrainas. Bet šorīt saruna mums pievienojas fonda uzņēmējiem Mieram direktore Laura Skrodela un mūziķis Jānis Trapcēns. Labrīt! Labrīt. Labrīt! Jā, nu 24. Februārī būs apritējis tieši gads kopš šai Krievijas iebrukuma Ukrainā. Nu, pagājušā gada martā tika dibināts fonds uzņēmēju Mieram. Cik daudz uzņēmējus un uzņēmumus fonds jau apvieno un ko būtisku jau ir izdevies paveikt atbalstā Ukrainai? Jā, tātad fonds uzņēmēju Mieram ir dibināts pašās pirmajās uzbrukuma dienās. Tā bija tāda ļoti apņēmīga uzņēmēja komanda, kur izlēma, ka ir nepieciešams rīkoties šobrīd un mobilizēt spēkus. Tā kā šobrīd fonds pārstāv vairāk nekā 200 Latvijas uzņēmējus. Un pagājušajā gadā tas kopējais apjoms, palīdzības apjoms Ukrainai ir bijis vairāk nekā 5 miljonu eiro vērtībā. Tas ir tiešām ļoti iespaidīgi. Bet jāteic, protams, 24. Februāris bija ārkārtīgi liels šoks mums visiem. Tieši radošie ļaudis arī bija viena no pirmajiem, kas reaģēja milzīgi daudz dažādas atbalsta akcijas, dažādi koncerti. Mums visiem likās, ka mums ir jāpasaka savus vārdus pēc iespējas skaļāk un jāprāda, cik liela netaisnība un noziegums tiek paveikts pret Ukrainu. Kāds šis gads ir bijis radošajiem ļaudīm? Tas, protams, ir ietekmējis mūs visus. Diemžēl mēs joprojām mostamies ar krīzi un ejam gulēt ar ziņām par Ukrainu. Un ir piedzīvotas visas emociju gammas, sākot no tādas absolūtas bezspēcības tā ļaunuma priekšā. Ikdienā tiešām tam sekojot līdz tādai jau, nezinu, ticībai, pārliecībai, iedvesmai, ka tā uzvara būs. Un manuprāt, svarīgi apzināties šobrīd, ka tā palīdzība vēl joprojām ir vajadzīga. Un tieši tādēļ mēs nolēmām organizēt šādu te koncertu, labdarības koncertu ar nosaukumu veltījums Ukrainai, ka tas ir tāds kā mūsu katra personīgais veltījums. Es aicinātu tik vienu padomāt par to, kas varētu būt mūsu veltījums Ukrainai, kāda varētu būt tā mūsu palīdzība. Tādēļ, protams, mūziķi dara to, ko viņi var. Viņi velta savas dziesmas, un mēs aicinām skatītājus, uzņēmējus, tā skaitā visas atbalstīt ar savu veltījumu, ziedojumu. Un tādēļ šāds koncerts, iespējams ar biļešu starpniecību ziedot. Tāpat koncerts būs tiešraidē Latvijas televīzijā. Cilvēkiem būs iespēja zvanīt un arī ziedot ar ziedojumu tālruni. Kāds būs šis koncerts? Kāds? Jā, kas piedalīsies? Jā, kas piedalīsies? Brīnišķīgi cilvēki, brīnišķīgi mūziķi ir piekrituši piedalīties, sākot ar pianistu Vestāru Šimkus, vīrkoris Gauda Jāmus, Latvian Voices, da Gamba, Iļģi, Tautumeitas, Carnival Youth, Soundpoets, Goran Gori, Intars Busulis, Raimunds Tiguls un daudzi citi. Un draugi no Ukrainas, es saprotu arī. Un arī draugi no Ukrainas. Jā, bet Latvija ir viens no tādiem ļoti aktīviem ziedotājiem. Ja mēs salīdzinām tīri proporcionāli no mūsu iekšzemes koprodukta, no mūsu budžeta iespējām, tad tas, cik daudz Latvija ir sniegusi atbalstu Ukrainai, tas ir fantastiski. Un uzņēmēji ir spēlējuši ārkārtīgi lielu lomu tajā. Bet kas pat labāk ir visvairāk vajadzīgs, uz ko arī uzņēmēji tiek mudināti, uz kādu veidu palīdzību? Uzņēmēji Mieram prioritāte pilnīgi noteikti ir Ukrainas aizsardzības spēku stiprināšana. Un mēs noteikti arī apvienojam tos uzņēmējus, kuri grib un kuri nesatricināmi tic Ukrainas uzvarai. Mēs ļoti cieši strādājam gan ar aizsardzības ministriju, gan ar nacionālajiem bruņotajiem spēkiem. Mēs varam teikt, ka mūsu palīdzība tiešām nonāk tajos punktos, kur tā ir nepieciešama visvairāk. Un mēs monitorējam tās vajadzības, kuras visu laiku ir nepieciešams. Un attiecīgi arī koncerta ziedojumus. Mēs īsi pirms koncerta pastāstīsim, kāds būs šis mērķis ziedojums koncerta laikā. Nu, bet apmēram tas virziens, par ko mēs domājam? Mūsu atbalsts noteikti ir aprīkojums. Tās šobrīd arī tās ir siltās drēbes. Mēs runājam visu laiku par ģeneratoriem, strādājam ar koģenerācijas stacijas sūtam. Noteikti šis vajadzību fokus februāra beigās būs savādāks. Attiecīgi tas arī mainīsies, un to īsi pirms koncerta mēs pastāstīsim.